Apvienotā saraksta ieskatā pēdējie pieņemtie valdības lēmumi par Air Baltica radījuši nopietnas bažas par simtiem miljonu eiro nodokļu maksātāju ieguldītās naudas atgūšanu, labas pārvaldības principu ievērošanu un kompānijas nākotni. Pēc tikšanās apvienotā saraksta frakcijas vadītājs Edgars Tavars uzsvēra, ka no ministra saņemtas vairākas atbildes uz svarīgiem jautājumiem, piemēram, tas, ka valdībai tikuši piedāvāti arī citi scenāriji. Uz ministru kabinetu tika sākotnēji virzīta atšķirīga versija, kas neparedzēja tik drastisku šī pamatkapitāla samazinājuma un iespējams attiecīgi arī nodokļu maksātāju naudas iespējamo zaudēšanu. Rezultātā pēc saskaņošanas citām ministrijām tika pieņemts viens cits lēmums. Attiecīgi šajā kontekstā mums noteikti apvienotiem sarakstam būs jautājumi ministra prezidenta Evikai Siliņai. Apvienotais saraksts saistībā ar lēmumu plāno vērsties prokuratūrā un aicināt to pārbaudīt šo lēmumu likumību. Opozīcijas partija ministra demisiju šobrīd neprasīs, tāda neesot bijusi šīs tikšanās tēma, norādīja Tavars. Briškens, kura komunikāciju šodien kritizējis valsts prezidents, vaicāts vai par sava krēsla drošību pašlaik jūtas pārliecināts, atbildēja jā. Es neesmu tas politiķis, kas baidās no nepopulāriem lēmumiem pie sarežģītas smagas komunikācijas vienmēr var labāk, par to nav ne mazāko šaubu, tāpēc šobrīd maksimāli cenšos gan plašaziņas līdzekļiem, gan politiķiem, saviem kolēģiem, sabiedrībai kopumā skaidrot šos procesus. Jāatgādina, ka galīgais lēmums par Air Baltica pamatkapitāla samazināšanu vēl nav pieņemts. Taču, ja īstenos esošo plānu, to paredzēts mazināt par 571 miljonu eiro ar mērķi dzēst kompānijas vēsturiski uzkrātos zaudējumus. Un tas lielā mērā nozīmētu valsts naudas norakstīšanu. Krišs Kairs, Ivar Župickis, Latvijas televīzija.